Priekšā divas hokeja pārbaudes spēles un trīs brīvdienas. Piektdienas vakars. Vecrīga ļaužu pilna. Vasaras vakar sajūta, ne? Jā. Cilvēki bauda vakaru un arī alkoholu. Pēc daudzām smagām avārijām un traumām, ko pērn guva dzēruši skreirteņu braucēji, šogad alkohola kontrole viņa izelpā ir viena no policijas prioritātēm. Es jūs brīdinu, ka jūs nedrīkstat braukt, ja esat lietojuši alkoholu. Nedrīkst braukt divatā, tikai viens. Mērķis ir nevis sodīt, bet prevencija jeb novēršana. Tāpēc šovakar aptur ik vienu braucēju. Ja viss kārtībā, laimīgu ceļu. No attāluma. Stilīgi. Jā. Satmetis esmu. Ah, jā? Yes. Good luck. Mārtiņa draugam gan brauciens beidzas nesācies, jo izelpā ir alkohols un viņš tikko noīrēto braucamo liek malā. Vai jaunieši zina, ka var, nu tā kā, ka nedrīkst braukt vispār ar problēmu? Jo no alkohola jau arī nevar tik viegli pateikt, ja māk braukt, bet nu, tas jau arī tā, katram savs. Bet pats nekad dzērs? Nekad. Alkometra rādījumi strauji palielinās līdz ar tumsas iestāšanos. Ir lietots alkohols? Nu ne. Tiešām? Nu jā, nobloķējam un attiecīgi. Nu jau abos policijas busiņos atrodas kāds skūtera braucējs alkohola reibumā. Šajā ir sapūstas 0,57 promiles, šeit 1,83. Pirmajā pūtienā iepūta 1,83, noņemot kļūdu ir 1,69. Un otrais pūtiens 1,85, tātad attiecīgi arī kļūdu noņemot ir 1,71. Tātad viņam piemērosim administratīvo pārkāpumu par to, ka vadīja skrējritenī alkohola reibuma stāvoklī. Un tad naudas sots šeit būs 170. Ja alkohola koncentrācija izelpā pārsniedz 0,5 promilas, ar elektroskrējriteni braukt nedrīkst. Turpmāk šādi reidi būs bieži un regulāri. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.